arī citiem ir karsti. Atvadamies no šīs skaistās vietas, pludmales, arī no šiem lačiem. Ļoti skaisti. Visiem iesaku šo vietu. Neviens nav atbraucis un palicis bez emocijām. Un uzreiz pēc emocijām var redzēt, kurš ir tikko iebraucis, jo viņš stāv uz balkonu un visu laiku skatās. Vai arī sākās ļoti izteikts emocijas. Ļoti skaista vieta. Esam ieradušos otrā viesnīcā. Šeit ir bungalo tipa namiņi. Ar ļoti lielu nožēlu braucām prom, jo pludmale vienkārši, brīnišķīga vieta tiešām. Visiem iesaku. Un atbraucam uz otru namiņu. Pludmale, mēs esam kādus 400 metrus tālāk. Šī ir rīta brokastu vieta lejā. Es parasti domāju, ka es numuriņas neuzņems, bet šeit ir tā uztaisīts, kad gribās uzņemt, kamēr viss ir skaisti. Sākot jau ar šo izkārtni, kad cilvēki ir padomājuši, viss ir tik skaisti atkal. Glezna, ventilators, koka apdara, šeit ir divāniņš, atpūtas divāniņš. Un šeit ir vienkārši wow! Kaut kas pavisam cits. Un, protams, pludmales dvielīši un nepludmales dvielīši, un viss tas ir lotosa ziedā. Ļoti skaisti. Tas viss tomēr dod pa galvu tev vienalga. Varēja vienkārši pakārt. Nē, vajag ziedu uztaisīt. Kas te es neesmu pat bijusi? Wow, kaut kas savādāks. Nē, džungļu vidū 2 veidu dušu. Vispār šokā atkal. Ar moskītiem problēmiņas šeit nav. Ļoti liela vansistaba. Es saprotu, praškam te tik liela telpa. Te ir. Jūs no dušas varat iznākt un kas te ir? Nenormāli liels skapis. Šeit jūs varat redzēt visas salas karti. Ziemeļos ir šis smilšu arhipelāgs, kur visi cilvēki saplūst, lai skatītos saulrietu, bet mēs atrodamies kreisā pusē drusciņi zemāk. Jauna vieta, jaunas iespējas. Saucās nedēļu apakaļ nokrita kokosrieksts. Šeit viss momentā sāk augt. Skatījos vienu paziņu, kurš dzīvo Taizemē, un viņš stāstīja tādu atgadījumu, kad viņš esot iespraudis bambusu tādu noju kaut kur draugam dārza nomalē. Un pagājis esot nedēļu, viņš atbrauc un skatās, tā noja ir uzziedējusi jau zaļa. Ir uztaisīts trepes, bet jau paliek ļoti interesanti. Iesim skatīties, kas šeit ir. Šeit ir vairāk tāda apstākļi, ka tu tiešām jūties kā tādos džungļos. It kā viss ir sataisīts, bet ne līdz galam. Atstāti ļoti daudz zaļumi. Tāds mežonīgums šeit vairāk ir. Ideālais darba kabinets priekš manis laikam. Tātad varēs gaidīt jaunu video, jo ir kur strādāt. Lejā izdomāts ne no kā uztaisīt kaut ko. Man patīk, kad viņi praktiski ne no kā taisa tik vienkāršas lietas, un tas viss tik labi izskatās. Bet šeit tiešām, it kā es būtu tiešām kaut kādā, wow, pludmale maza, bet ka it kā es būtu nonākusi kaut kādā, jāiet apskatīties, kas tur. Privātā zonā. Kaut ko viņi te ir izveidojuši. Jā, jūrnieku tīkli ir.
kādā veidā jānonāk otrā pusē. Jūrnieku tīklu un plasmas pudeles, bet tālāk ir pludmalīte. Nevar salīdzināt ar iepriekšējo vietu. Iepriekšējā vieta kaut kur tur. Otrā pusē bija tā pludmala, kur mēs bijām. Nu, ko pienācis ir vakars. Darba zona kabinets. Skatieties, kur ir ūdens. Bēgums. No rīta jūs redzējāt, kur bija ūdens un kur viņš ir tagad. No rīta viņš bija, kur tās zaļā līdz palmai gandrīz, ja? Nu, cik tā metri? Normāls gabals. Ejam vakarīgā pastaigā. 1 stundas vai 2 stundu laikā, kamēr saule riet, tā ir no rītiem un vakarā. Tā ir sala un tāda truba ir. Mēs ļoti domājam, ka tā ir. Pat cik mēs esam gandrīz tā kā Nacionālā parkā, ka tā ir elektrība uz blakus salu, jo pretī ir tikai viena maiņa, un tur pašā galā tā dzeltena pludmala. Tur ir tikai apdzīvots. Pārējais viss tur apdzīvots nav. Atbraucot šo salu, mēs izkāpām pirmajā pludmalē, pēc tam mēs dzīvojam otrā pludmalē, bet tagad, izmantojot šo dabas parādību kā paisumu un bēgumu, mēs dodamies pastaigā uz trešo pludmali. Visiem tiem, kas vēlas izmantot šo iespēju, var telefonā atrast katrā vietā, kad ir paisums un bēgums, konkrētas stundas, bet ja jūs negribat to darīt, jūs pajautājāt jebkuram vietējiem iedzīvotājiem, un viņi ar lielāko prieku jums palīdzēs un pilnīgi visu izskaidros. Tur viss pilns ar cilvēkiem, te ir vienkārši cita pasaule. Jā, ļoti interesanti. Saucās atnācām ciemos pie kaimiņiem. Viss sēž gaida saulrietu, bet mums jāpaspēj aiztīties atpakaļ. Baigi dīvaini. Liekas, ļoti daudz cilvēku. Aiz tā ieloka bija viena kaimiņa, un mēs tagad ejam tur, kur mēs visu laiku bijām. Nu, tagad te viss ir tāds, bet praktiski līdz šeit ir ūdens visu laiku. Atgriežamies pagātnē ļoti velk atpakaļ. Un ja viņi atrodās tik tuvu, tad mēs ejam izsekot. Nu, vienkārši ejam pastaigāties. Tātad mēs atnācām no turienes, un šie mums arī jau ir pazīstami. Iesim sarunāt. Te bija tāda caurspīdīga laiva, un mēs viņu nepaspējām paņemt. Rītdien lika tikai plāns. Re, kur viņi ir. Rītdien ir plāns atnākt un sarunāt. Re, kur ar šitiem mēs iepazināmies. Šito laivu aiziešu sarunāt. Labs izmēriņš. Labdien, mans mazais draudziņ. Lūk, mūsu mājdzīvnieks. Tikko mēs kustamies, viņš sastingst. Izrādās varāni tiek arī lietoti gaļai, kā mēs smējamies, ja šeit tāda krokodilu, man vispārībā te ir jābūt baigām izdzīvošanas iespējām, lai nenoķertu. Nu, skaists, maziņš. Opā, tikko viņš ieraugā, kā mēs kustamies, viņš sastingst, izplēš vienu kāju un tēlo, ka viņš tur nav. Bet ieraudzīt ir diezgan grūti, viņš ļoti skaļi iet pa lapām, un mēs domājam, ka cilvēks iet. Nē, izrādās šitas lieta. Es redzēju maziņš, kā mukatāja Malaizijas kanālā, nu, ātrums viņam ir baigais, zibenīgais. Viņš te tagad ies savās. Nu, tāds akas vāks var salīdzināt, cik viņš ir liels. Nokrita kaut kas rieksts. Vēl viens ir nokritis. Es nedomāju, ka viņi tad tiek speciāli kaut kā stādīti. Te ir it kā kaut kas vākts. Pilnīgi viss sāk augt. Udz. Vienkārši samesti čupā. Viss aug. Nu, tā man teica, ka te viss augot baigi, bet cik es skatos, izskatās taisnība. Receptions
visi iet ar kājām. Nu, čo, pieškam paiģām. Tad mēs arī esam ar kājām, kamēr gaišs var uzfilmēt kaut ko. Jo 6 vakarā ir tumšs. Kilometrs jāiet, ir vēss. Izrādās viens atbraucis jau saldējumu tirgo. Šitien kaut kāds baigais mednieks ir. Nu tā, reku pilns ar takšiem. Ņemiet un brauciet, kur gribiet. Un šis te baigi aktivizējās. Odus ķer. Izrādās tā pludmale, kur mēs vakar tur gājām ar kājām. Izrādās šeit ir vesels ceļš uztaisīts un var aiziet. Aiziesim paskatīties. Nolēmām iet ar kājām, tāpēc, ka 800 metri un nav tik karsts. Un iziesim cauri tām rajonām, kur dzīvo vietējie sabaka. Nичего. Un šeit ir, kur pa mežu iet suņi. Vietējie ir jūras čigāni, visparastākie zvejnieki. Jāsaprot, kad šādi skati arī šeit būs. Tā ir sala, kur nav izveidota vēl nesen. Nesen viņa tika atklāta turismam, un šeit ļoti daudz eiropiešu sāka braukt. Bet paši vietējie ir ļoti nabadzīgi cilvēki, visparastākie zvejnieki. Īsumā tā visur ir džungļi, bet šeit ir betons. Pat šeit ir atvests un uzliets betons. Un tas jau ir kaut kas. Šeit ir arī šādi. Un te ir vēl nav uzcelts ceļš. It kā kaut kas bijis, bet ir tādi betona putekļi. Nu šeit dzīvo vietējie, vai es nevaru saprast, bet cik mēs braucām, mēs visu laiku braucām. Dzīvo vietējie. Šitien te ir ļoti maziņš tāds ceļš. Bija tas, ka bija lietas, bija baigās peļķis, bet ļoti akurāti visi brauc. Vienmēr apstājās, paprasa, vai tev nevajag aizvest. Suņi, protams, apsargā. Nu, protams, skaistums puķis. Cilvēki ļoti daudz pārvietojas. Un tā te tas notiek. Nu, šeit ir ezers, ne ezers, vai tā es valka, nevar saprast. Bet apkārt, protams, zied īris. Šeit viss zied. Kaut kādi īris veidīgie un pilns. Nu, tur tālāk nav forši. Un vietējais sargs. Vēl viens sargs. Dīvainākais, ka šie suņi ir tik mierīgi, ka vispār nerēģē uz cilvēkiem. Nu, šeit labo močus. Sievietēm ir uzkrāsotas lūpas, kas man pārsteidz. Kur ģimene iet. Tēvam viena roka, viss ar zviņām. Zvejnieks nostrādājas sev. Jāpiet maliņā, jo brauc. Arī kur puikas brauc. Un drīz esam centrā. Mums jāiziet caur tādam dzīvojušam rajonam, kur dzīvo vietējie. Un viss mēs esam centrā. Reku vēl dzīvo. Tā dzīvo parastie cilvēki, kas ir jūras čigāni. Tā es lasīju no pārējiem, kas teica, vispār vienkārši. Viņiem visiem interesanti, kad ir kaķi mājās. Rekur skriena, viss tas notiek, turisti brauc apakaļ. Viss čilo. Lūk, veikals. Mēs esam atnākuši ļoti agri, jo 6 sākās dzīve, degviela pārdodās. Sākās kustība. Cilvēki iet, suņi iet, kaķi iet, moči, taksisti. Nu, viss iespējamais. Nu, tāda putra te sākās, kad wow, vienkārši wow. Rekur suņi, bet es nesaprotu vienu. Kā viņi ir to visu vietējie vispār, kā iziet mierīgi iet. Viņiem ir baigās manevrēšanas spējas ar to skūteri. Es te pirmā dienā gāju, es domāju, jēziņ. Bet tagad viņi tik vienkārši, neviens nekur nesteidzās, vispār nesteidzās. Un 8 visi aiztaisās ciet un visi iet mājās gulēt. Cits strādā līdz 10, rekur pilns ar kafejnīcām. Paskatieties, kā bērni ved.
Nekāda problēma šeit nav. Nē, es redzēju, ka kāds ir nokricis vai sadauzījies vai kungst. Nav tāda. Nu, sākās vakars, sākās kustība. Es braucu un vienkārši pa telefonu runā. Šeit ir taksis, te iet cilvēki. Šitas ir tas lielais krustojums, kas naktī vienkārši pārvēršas. Aizmugurē vēl viens tūlītās ar riteni pabrauks. Es nezinu, kaut kāds. Pagriezās tur reku. Reku vēl viena, un te vēl taksists sākās. Un tā te ir vienkārši čau. Un tūlītās jūs redzat, pa labi uz augšu iet gājēja ieliņa, un rekur ir šis ir normāli. Vēl vajadzētu sunim būt pa vidu. Un 2 gājējiem. Plūsma nebeidzās, un tāds ir kafēnītis, un visur tirgu arī zālīti, un tas te ir legāli. Un viss ir laimīgi, un rekur ir takši. Un visur cena ir vienāda. Vienalga, no kura punktu jūs braucāt, visur cena politika ir vienāda. Vakara pastaigas. Šeit ir pilnīgi viss, ko jums vajag. Pilnīgi viss. Sākot no šī, beidzot ar svaigiem augļiem. Un tas ir viss. Un džinsa lūdzu. Pārkat, ko gribat. Tiņā! Un kā jums šitas? Jūs arī to varat nopirkt. Un kraļi un viss kaut kas. Šitas visu laiku dzied. Nu, tā kaut kā. 7-Eleven, populārais aptieka. Vienīgo, ko šeit neesmu redzējis, banku. Banku es šeit neieraudzīju pagaidām, bet mēs nekad neesam aizgājuši līdz galam, aiziesim. Un tagad mēs esam pusielā, paskatieties, cik ir cilvēki. Tur līdz galam. Plūsma nebeidzās. Iznācām pirmo reizi līdz tam ielas galam, paskatījāmies, kas vakarā te notiek. Šeit ir, kur pienāk kuģi, tur tālāk notiek kaut kāds šovs. Un uz otru pusi. Te vēl visa nakts dzīve notiek. Re, kur ir laivas. Ārprāts. Kāda nakts dzīve. Eglīte, viss kaut kas te ir. Jā, jūs varat izrādās arī sēdēt krastā un ēst vakariņot. Sveces uz galda. Ļoti, ļoti skaisti, tad ko uztaisīt viss. Kurš guļ, kurš telefonā, kurš ēd. Ļoti daudz fotografējās. Cilvēki bauda vakaru. Pastaigas ar bērniem. Šeit ir brieža, nevis kaut kāds garnels ar Ziemassvētku cepurīti. Mēs dzīvojam džungļos, mums neviens vispār netraucē. Ne ar mūziku, ne ar staigāšanu. Un tur vēl viss turpinās. Tālāk pludmale iet aptuveni 2 km garumā. Šeit mēs domājam, ka var būt, ja atradīsim vietu, būsim pēdējā dienā. Un tūlīt jūs redzat, kā tas notiek. Realitātē mēs paņemam taksi. Un kā tas ir no šoferu skatu punkta apbraukt visus. Mums ir līdz viesnīcai kādi, cik mēs gājam, 850 metri. Un tā normāli, kaut kas iet, šeit, jā, visi ir bišķiņi apīpējušies vai aizmiguši vai, tagad guļošais policists, Citās vietās viņa paņēmuši Nu, labais. Viss ceļš ir no betona. Vai jūs pamanījāt, ka gājējiem neviens nesignalizē?
Šeit signāli izmanto tikai starp transporta līdzekļiem vai krustojumos, kas nav pārredzami. Jopcik, popcik, te ir cilvēki, te ir viņš fiks atbrauc. Nu, brauc viņi perfekti, man liekas. Un kaut kāds suns vēl. Jezu. Kā, viņi droši vien no galvas katru metru zina, guļošam policistam parasti vienmēr tiek izņemts auč ārā. Jā. Ziniet, es te neriskētu pat braukt. Oho. Vienalga no kura punkta braucat, 50 bāti no cilvēka. Viņš uz pagriezienu sāka baigās skaņas izdot, ģipa mums biedē. Pats smējās. Nē, no forša, man patīk. No ātrums viņam ir normāls. Visi atbraucam. Tā viņš ir reska vienkārši. Long way. We are home. Kapan.